Otrā izlaiduma eiro banknotes, pakāpeniski ieviestas dažu pēdējo gadu laikā. Un 2019. gada 28. maijā apgrozībā nonāks jaunā 100 eiro un 200 eiro banknote. Līdzīgi 50 eiro banknotei, Eiropas portrets redzams arī jauno banknošu hologrammā un ūdens zīmē. Tās pagrozot, smaragdzaļais skaitlis maina krāsu un kļūst redzami mazi eiro simboli. Ieviests arī jauns pretviltošanas elements – pavadoņhologramma, uz kuras redzami mazi eiro simboli, kas riņķo ap nominālu vērtības skaitli. Laižot apgrozībā jauno 100 eiro un 200 eiro banknoti, banknošu otrā izlaiduma ieviešana ir noslēgusies. Banknotes ik pa laikam jāatjaunina, lai saglabātu to drošību. Jo eiropieši tās izmanto gan maksājumiem, gan uzkrājumu veidošanai. Jaunā 100 eiro un 200 eiro banknote. Apgrozībā no 2019. Gada 28. maija. Eiro – mūsu nauda.